Būvējot jauno Ķekavas apveceļu, kas ir publiskās un privātās partnerības projekts, Latvijā pirmo reizi plaši pielietota jauna tehnoloģija – plānkārtas asfaltbetons. Eiropā tā tiek izmantot jau daudzus gadus, bet pie mums līdz šim tā nebija ieviesta praksē. Būvnieki nāca pie mums uz RTU, jo tur ir lielāka atbildība. Tur ir investors, tur ir kredīti, tur ir savādāka atbildība. Un viņi meklē tos kopā ar mums risinājumus, kurus izmantot šiem te ceļam, Ķekavas apveceļam. Tas ir asfaltbetons, kurš tāpat sastāv kā tradicionālais no bitumena saistvielas un škembam, bet tiek ieklāts ļoti plānākā kārtā. Ja, tad tā galvenā ideja ir to, ka mēs koncentrējam ļoti kvalitatīvo materiālu, izeju materiālu sastāvdaļas, ļoti plāna slāni un nodrošina to kalpošanas laiku līdzvērtīgu pat garāko nekā tradicionālais asfaltbetons. Plankārts asfaltbetons izmantots tikai ceļa virsējam slānim. To ieklāja 2 līdz 3 cm biezumā, kamēr parasta asfaltkārtai nepieciešam apmēram 4 cm. Tur ir izmantots bitumena saistviela, jeb tas materiāls, kurš salīmē škembas. Viņš ir nevis parasti modificēts ar nelielu daudzumu, bet viņš ir augsti modificēts. Tas jau dot lielu efektu, protams, arī sadardzinājumu. Un škembu īpašības. Arī minerāla materiāla ir ar paaugstinātām prasībām kvalitātei. Viņš ir ātrāk ieklājams un ieklāšanā tas ir diezgan liela izmaksu pozīcija, jo materiālu ziņā varbūt mēs neiegūstam ietaupījumu, jo mēs izmantojam mazāk materiālu, bet kvalitatīvāk un līdz ar to dārgāk. Tādējādi ietaupījums rodas uz ieklāšanas rēķina. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļa stāsta, ka ar šādas virskārtas ieklāšanu varot ietaupīt 10 līdz 30% no izmaksām. Varbūt viens centimetrs neizklausās daudz, bet uz lielu apjomu šis te summējās un beigās iegūmas var būt diezgan būtisks. Šī tehnoloģija šobrīd jau iekļauta ceļu specifikācijā, kur apkopota visi materiāli un tehnoloģijas, kuras atļauts izmantot uz mūsu ceļiem. Šo te plankārtu var izmantot gan jaunus ceļus būvējot un pārbūvējot esošos, gan arī veicot atjaunošanu. Pie pārbūves tie plusi ir tādi, ka šī te plankārta, tas ir pats augšējais ceļa slānis, un augšējais slānis parasti ir visdārgākais. Un ja samaziņu šo te slāņa biezumu, mēs varam kompensēt šo te nespēju, kas ir jāiegūst ceļam ar apakšējiem slāņiem, kas ir daudz lētāki. Ja ceļa pamati ir stipri, tad arī augša nebojāsies, nebūs plaisas, neveidosies rises. Lai gan plankārtas tehnoloģija nav universāls risinājums visos ceļa posmos, nākotnē to visticamāk varēs izmantot uz daudziem Latvijas ceļiem. Tagad lietuvieši zvana kolēģi, kā jums veicas, jo mēs arī gribam. Tagad viņi gaida, kā mums veiksies un tā. Un šeit ir tāds moments, ka mēs bieži skatāmies Lietuva, Igaunija. Bet dažreiz mums arī Lietuvas, Igaunija kolēģi pazvana un mēs esam kaut kur arī priekšā. Uz Ķekavas apveceļu plankārtas asfaltbetona ieklāšanā izmantotas divas dažādas tehnoloģijas. Būvnieki un zinātnieki tuvākajos gados tās rūpīgi monitorēs un salīdzinās savā starpā, saprotot, kura no tām ir labāk piemērota tieši Latvijas apstākļiem. Ulds Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.